Labvakar vienā no manām mīļākajām nedēļas dienām. Labvakar akustiskajā ceturtdienā. Kāreiz teica kādā populārā latviešu multenē. Pamācību daudz vēl priekšā, liekam jaunu bildi iekšā. Varam nedaudz pārfrāzēt un teikt, ka mūziķu daudz vēl priekšā un slēdzam jaunu raidījumu iekšā. Un šoreiz akustiskajā ceturtdienā viesojas kādu no okartis skatos pēdējās sezonas varoņiem. Košā! Labvakar! Anita Intaiti. Sveika, Anita Intaiti. Sākam ar pirmo dziesmu. Sapurzu vēstuli, ko man sūtīja bērnības draugs. Tagad dzīvojam šķirti, kā mēnes ar sauli, katrs ar savu pusi sapņojam. Sapņojam. Mājām pie augājas, tagad katrs staigā gri. Aizplūstot jūs, kas ņirb, bet es izvēlos saukt kopā ar ozoliem pagamā. Ar jūras smiltīm tīrām, ar saules stāriem rītā, nekuras pasaules nav tik labi kā mājās. Šupo Sanita, nu ko, pirmais satraukums pārvarēts, varam doties tālāk. Jā. Starp citu, pirms uzstāšanās reizēm vēl izjūt satraukumu? Nu, ir tādas reizes. Nē, nu īstenībā es uzskatu, ja satraukumu nav vispār, nu tad tas koncerts tev nav svarīgs. Nu, okards laikā bija tā, kad reizēm bija tāds satraukums, ka vienkārši nevarēja saņemties un pat, nu tā, nu, kaut kā savādāk nodziedājās vai kaut vai tā, bet tagad jau es esmu pieredusi pie tā visu, un tā bija ļoti liela skola, un es esmu iemācījusies tik tā kā ar to satraukumu labāk galā, bet man patīk, ka ir bišķiņ tāds, nu tāds, tas nozīmē, ka nav viena auga. Tāds patīkams satraukums, vai ne? Jā. Nē, es atbraukus viena. Iepazīsimies, kas ir tava grupa šovakar? Mana grupa ir Reinis, viņš spēlē basu. Sveiks, Reini. Sveiks. Un Daniels ģitāra.
Un vēl ar mums ir kopā Aivis. Aivis, viņš bungas, kur gaida kaut kur aiz durvīm? Viņš pašlaik šeit kaut kur tā kā domas spēku atrodas. Kaut kur ir nu, šeit, jā, skatās. Aha, aha. Okay. Un vēl studijā šodien ir arī Andris Jurgas, tarp citu. Pagājies līdz diviem, vēl neesmu ticis. Ok, piedod. Jā, šīs sezonas jauninājums raidījumu vadīs divi cilvēki, Kriša Kāpostiņš un Andris Jurga. Savādāk, viņš, pirms tam viņš fonā vienkārši rezonēja un bļāva. Tas bija tehniskais darbinieks, tehniski. Tagad es esmu ticis arī līdz F1. Paaugstinājā momentā. paldies. Klausies, Anita, kāpēc tagad tu esi Anita Intaita, nevis košā, kāds tā bija skatuves vērts šova laikā? Nu, man to košā iedeva vienkārši cilvēki, kas tā, nu, atlašu rezultātā bija ļoti, ļoti daudz cilvēki. Ļoti daudz. Caur vairākām atlasēm mēs gājām. Un tu vienkārši, nezinu, droši vien matu dēļ vai kā, pateic, o, nu, droši košā. Vien, droši vien matu dēļ. Jo visiem vārdus tu nevar uzreiz tā atcerēties. Un man prieks, kad, nu, atrada mani kaut kādu, nu, tā, kad man varētu atcerēties. Nu jā, bet man patīk mans vārds, un es vienmēr esmu spēlējis vai nu ar savu bijušo grupu nosaukumu, vai, piemēram, Anita, un es tā arī gribētu palikt, tā kā. Protams, tiem, kam ļoti patīk tā iesauka, lai sauc tā man tā, bet man, es būtu priecīgi zināt, ka man sauc tomēr Anita. Jā. Labi, man tekstā daudz rakstīts vārds košā, tad es mēģināšu ignorēt. Tu neapainojies, ja es pasakos savādāk, jā? Anita, Kriša, Anita, jā. Tie mūsu klausītāji, kur šobrīd īsti neatcerās, kur varbūt ir Anita vai košā, noteikti var apskatīties arī mūsu mājaslapā radiovalmiera.lv. Tur visu video tiešai ir, var arī redzēt, kā mēs te izskatāmies iekārtojušies studijā. Anita ir tā garajā matē. ar visgarākajiem matiem, jo Krišam Kāpostiņam arī... Jā. Nu, man pirms mēneša bija gandrīz tikpat kā tā, bet es tā sakvēlpos. Paldies Dievam citā krāsā. Mūsu klausītāji droši var arī piedalīties raidījumā, uzdodot savu jautājumu. Anitai Twitterī un draugiem.lv sadaļā runā, šoreiz adresējam jautājumu Radio Valmiera profilam, un kamēr mūsu klausītāji domā tos jautājumus, es domāju, ka mēs droši varam iet tālāk ar nākamo dziesmu. Jā, labi, nākamā dziesma būs Tu klusē.
aplausi, aplausi mums, aplausi jums, paldies Anitai! Jēj! Tāds nepārliecinās, tas jēj! Kaut kas neskanēja tā kā... Nē, es iegāju ļoti dziesmā, man parasti aizbrauc jumts, tā kad es... Tagad nāc atpakaļ ārā no dziesmas, uzlēc to jumtu. Uzlēc jumtu galvenais. Un mazliet parunāsimies. Starp citu sveicienu mūsu klausītājiem viesturam, kurš raksta lieliski pavadīšu foršu vakaru, lasot grāmatu un klausoties akustisko ceturtdienu. Foši, čau! Čau, viestur! Klau, Anitā, kaut kur esmu lasījis, dzirdējis, ka ar mūziku tu nodarbojies jau kopš 14 gadu vecuma. Izstāsti, ko tu darīji mūzikā 14 gadu vecumā? Nē, nu, īstenībā, nu, tā ir mūzika, es nodarbojos, nu, tā kā uz lielākas skatuves sāku dziedāt, nu, kaut kādos 10 gados, tad, kad sākās visas tās, nu, kaut kāda ansambļa un tā. Kas bija tavs ansambls 10 gados? Bija tādas podziņas. Podziņas. Es piedalījos visādos bērnu festivāliņos. Man šķiet, ka es atceros. Tās jau arī bija spilgtas. Tāpēc es tāda padosēju. Nu jā, un 14 gados droši vien tev ir iekritis prātā šis skaitlis, tāpēc, kad 14 gados es stāstīju, man bija viens stāsts par dziesmu, ko mēs šovakar arī spēlēsim. Tā tad no 14 gadu vecuma tavā repertuārā... Sāku rakstīt pati dziesmas. Un tavā repertuārā joprojām ir tās dziesmas? Nu, vienu mēs šovakar spēlēsim, jā. Ir vēl? Ir vēl, bet viņas nav sen vilktas ārā ļoti sen. Nu jā, un 14 gados man uzdāvināja ģitāru vecāki, un es biju tik ļoti laimīga. Un tad es sāku mācīties akordus, un zikā, nu sāku tur kaut kādas vienkāršākās un tā. Un tad, lai es viņus neaizmirstu, es viņus ieliku dziesmā savu kombinācijās, kā man patīk. Un tad domāju virsū tekstu un melodiju. Un jā, un vienu no dziesmām es nospēlēju arī šovā. Un tā bija tā pirmā dziesma, ko es sarakstīju arī. Un kā skatītāji, kā fani uztvēra tavu dziesmu? Viņiem ļoti dziesmu. Patika, jā. Es pat īstenībā, man bija tajā nedēļā, es biju palikusi viena, es īstenībā, nu, tā kā pusi no tā konkursa cīnījos, sanāca viena, jo man diezgan ātri visi mani puiši, tā kā, nu, tika izbalsot. Un tad man bija jācīnās vienai, un es domāju, tāda interesanta situācija, jā, kad... Nu, vai nu tagad, vai nekad jāpaskatās, kā, nu, rēģēs. Vienkārši man bija prātā, kad man vajadzētu nospēlēt to dziesmu. Tāda sajūta vienkārši. Un es izdomāju nospēlēt, un beigās, jā, novērtēju. Un ir arī tādi cilvēki, kuriem pat tā dziesma pat vēl vairāk patīk, kā, piemēram, nu, citus tur savā pagalmā čvienas bija un tā, jo viņi ir īstenībā, to var dzirdēt arī, nu, tāds savādāks meldzīte viņā ir. Daudz jau apgalvo, ka tās pirmās dziesmas jebkurai grupai, jebkuram mūziķim ir tās pašas labākās. Ka iespējams... Viņas ir patiesākās, varbūt kaut kādā ziņā. Naivākās, varbūt. Jā, naivākās, varbūt arī, es nezinu. Jā, tās pirmās kaut kādas sajūtas, ka tu pirmo reizi tā ieliec, nu, pilnībā tā kā sevi un okay. Izpaudi sevi. 10 gadu vecumā bija grupa Podziņas, pēc tam 14 gadu vecumā tu nonāci nu jā, pēc savas pirmās ģitāras. Jā. Pēc tam, kas bija nākamais solītis? Nu, viss kaut kur dziedāju kā solisti, mēģināju tās dažādas stilus, arī dziedāju viss kaut ko mēģināju, bet es sapratu, ka roks ir man tuvākā, tomēr tā mūzika, un tad man bija kaut kādi, ja nemaldos, 16 vai 15 gadi, savācu grupiņu Carpe Diem. Mēs spēlējām diezgan tādu pasmagu rock mūziku, un man tā grupa ir tāda, nu, tā ir mana bērnība, un jā, man tā grupa ir vienmēr tāda dvēselē ļoti, ļoti tuva būs, un man īstenībā žāk, ka mums kaut kā tie ceļi pašķīrās, bet katrā ziņā es neko dzīvē nenožālēju, un jā, viņi man vēl joprojām tuvi. Es ceru, kādreiz ierakstīt arī kādu no tām dziesmām. Un tad šodien studijā ienāk Riša Kāpostiņš un saka, es tikko paklausījos Anitas kaut kādu vienu no vecajām grupām. Nu, tāda mūzika, tāds viņam arī medals, patīk, jā. Es nu, apstiprināšu, jā. Tu paskaties uz mani, tu redzi, kādu mūziku man patīk, jā. Jā, man tā arī tāda ļoti, ļoti tu mūzika. Carpe Diem, tulkojumā no Latvijas valodas, tver mirkli. Kas tad notika? Notvērāt mirkli un viss? Un notvēra viss. Tu zini, mums tas grupas darbības laiks bija, nu, tik piepildīts, vienkārši tik piedzīvojumiem bagāts un emocijām bagāts un tiešām baigi forši, bet
tad kaut kā, zin kā, nu, puišiem kaut kā panesās vēl smagāk, spēlēt vēl smagāk, un, nu jā, un es kaut kā, nu, es nezinu, mums kaut kā intereses, kaut kā mēs jutām, kad katram kaut kur kaut kā savādāk gribās izpausties, un, nu, šķīrāmies tādas nozes, ka, nu, tad jau redzēsim kaut kā tā, bet, nu, es... Tad, tik smagi tu negribēji vairāk spēlēt, cik smagi spēlēt gribēji puiši? Nā, mēs vienkārši arī sapratām, ka mums kopā tad vairs tā neiet, nu, es nezinu, nu, kaut kā tie stili viņiem prasījās tur, kad puises, piemēram, graulo vai kaut ko tādu, ko es tā kā nevarētu izdarīt un tā, un vajadzēja vienkārši... Es viņus atbalstīju un tā, tikai... Vajadzēja karā no ģitāristiem vai būdzeniekiem iemācīties graulot un vajadzēja vienkārši turpināt būt un nav vien evanesens. Nu, jā, mēs neiedomājāmies, oh, vai ne? Vai intemptation vai kaut kas tam līdzīgs. Jā, nu... Sveicieni tā klausies, Anita, no at Edvan Berg, kurš raksta pasveiciniet šo skaistā meiteni. Un atsigis Sisīs raksta malači, super raidījums, var gan dzirdēt, gan redzēt, sveicieni Anitei, kad būs Cēsīs? Cēsīs? Kad mēs būsim Cēsīs, ko? Tad jau būs jābūt Cēsīs. Nē, nu tagad, ja tā saka, kad vai brauc uz Cēsīm, nu aizbrauksim, jā. Man tagad, man tie datumi parasti tā galvā nestāv. Man liekas, mums te tuvākajā laikā Cēsīs nav ieplānots. Bet īstenībā tuvākais datums, kad jūs varēsiet dzirdēt mūsu pilnā skaņā, ir rīt Rīgā. Par to mēs vēl noteikti raidiem gaitā atgādināsim. Vēl viens sveiciens, man liekas, ka Andriem šis ir jālasa. Tu gribu, lai es arī runāju. Nē, vienkārši tur sveiciens man. Es tarp vēlreiz no Cēsīm izskatās sveiciens. Šoreiz Evelīna raksta, labs vakars jūsu mājās, milzu sveiciens. Anitē, viņai ir tiešām lieliski balss un Mati tiešām skaisti. Un Kriša Mati arī man patīk, nav ne vainas. Lielas paldies vakars, gaidot piekdienu, paldies jums visiem. Paldies arī Evelīnai. Jā, paldies arī Evelīnai. Jābrauc uz Cēsīm, viss skaidrs. Atpakaļ ceļā varat iebraukt, varbūt. Jā, nu 9:00 beigsies raidījums līdz 630 km mēram. Nu tad uz 10:00 kaut kur varētu jau uzkāpt skatuves. Sabīdīt kaut ko, jā. Kaut ko sabīdīt, jā, kā vajadz sacīt. Ok, jā, protams, arī pārējie klausītāji droši var iesaistīties mūsu raidījumā. Es domāju, ka mēs Cēsīm varētu uzspēlēt arī kādu dziesmiņu, ne? Jā. Labi, nākamā dziesma būs tā īpašā dziesma, kuras sarakstīta jau 14 gados, ja? Have to go saucās.
kuram vārdu? Jūs vienmēr varat paļauties uz Metabo instrumentiem. Citi vairs nestrādā, bet Metabo turpina. Metabo – tā ir uzticamība un vācu kvalitāte. Uzmanību, uzmanību! Latvijas veikalos pašlaik iespaidīga Metabo instrumentu akcija. Deutsche Qualität! Radio Valmiera, akustiskā ceturtdiena. Nebūtu Andris man piebikstījis, nebūtu reklāmas. Viss kārtībā. Paldies Andrim. Žēl, ka tā vai ne? Žēl, ka tā bija reklāma tomēr. Nu, neko darīt. Bet, nu, ejam tālāk, esam atgriezušies, jā, paldies par dziesmu. Kāds bija nosaukums? Have to go. Šo dziesmu es kaut kur jau biju dzirdējis, tā varētu būt? Nu jā, viņi ir izskanējusi televīzijā vairākas reizes. Un bija arī šovā, jā. Nu, un es esmu spēlējis arī akustiskajos, nu, rādio, piemēram, kad es paviesojos arī tur kaut kur Rīgā, jā. Pagad, cik tev bija gadi, kad tu to dziesmu sarakstīji? 14. Nopietni? Jā. Es klausās patiesībā, it kā to būtu rakstījis cilvēks ar, nu, vismaz ar 20 gadu ārprātīgu stāžu mīlestībā, un tad kaut kas ir atgadījies, un tad varbūt radījies šis skaņdarbs. Tā kā, nu, komplimenti, komplimenti. To saka cilvēks ar 20 gadu stāžu mīlestībā. paldies. Bet atceries, Anna, 14 gados, tad tur bija tās pirmās mīlestības, tur bija tie paši spilgtākie mērķi, vai ne? Tas taču arī, īstenībā, es 14 gados biju tāda ļoti nopietna, un tāda, nu, kaut kur savā pasaulītā un visādas dziļās pārdomas. Tolaik to gadījumā nesauca EMO vai tas bija kaut kas? Tas vēl nebija. Man liekas, nebija nekas tāds un es arī neesmu nekad bijusi. Nezinu, neesmu tā. Nē, tā dziesma īstenībā bija, es tā, nu, ļoti ātri kļuvu patstāvīga meitene, teiksim, tā patstāvīgs cilvēks. Un man bija tajā laikā tāda vēlme tā kā uzsākt, tā kā būt pašai par sevi un tā. Un, nu jā. Tā kā, nu, kā visādas cīņas, teiksim, tā sevī. Nu kā izdevās? Un paskaties, nu, pat par sevi sevišķi mūsu priekšā izdevās, skatībā. Atvedi vēl divus kavalierus līdzi. Jā. Šie kavalieri vienmēr brauc līdzi vai tas tikai šoreiz ir? Nē, man patīk tas, kad man ir vienmēr mana grupa līdzi, un es nu vienkārši es nemāku savādāk bez dzīvās grupas, vienkārši man ļoti patīk, kad ir dzīvā mūzika, un jā, es vienkārši astāvu uzaugus un pierdus. To grupu tu esi... Es nevaru iedomāties, ka man... Anitai jaunajā vilnī nav pat darīt viss kārtībā. Jā, tur... Tā kā ģimene vienkārši ir. Jūs jau esam spēlētas kopā, vai jūs tikai nesen esat savākušies? Vai šī ir puiši jau no kādām iepriekšējām grupām? Bundzinieks ir no iepriekšējās grupas, viņš ir izdzīvojis ar mani Carpe Diem, Vacancy un tagad arī šito sastāviņu, bet ar Reinu es sapazinos pēc Alkartas, jā, viņš ir arī daudz kur ļoti forši spēlējis un tā. Redzēts. Un Daniela es zināju agrāk, bet viņš mums arī pievienojās arī tikā vēlāk un tā. Starp citu, ko tu pats klausies ikdienā? Ļoti dažāda mūzika. Piemēram, šorīt es visu rītu klausījos Porcupine Tree, kā, un tad vēl es klausījos to Rēmus, nu kaut ko tādu. Man ļoti patīk post-rocks pašai, ļoti, nu tāda noskaņa mūzika. Nosauc spilgtāko post-rocka grupu Latvijā. Latvijā. Klausītēm vajadzēja redzēt to acu ieplētību tajā brīdī. Tu klausies post-rocku un neklausies latviešu post-rocku? Anita. Solaris, grupa Solaris. Jā, Solaris. Jā, mēs esam arī starp citu vienos festivālos. Tu man vienkārši vienos festivālos kopā spēlējuši, tā kā čau Solaris. Jā. Iespējams, mēs tevi arī esam kādreiz spēlējuši vienos festivālos, bet tas bija sen. Tad viņam vēl bija īsi mati. Nē, tā, un ka tad nav. Es tev vēl nepazinu, vai ne arī. Nu, acīm redzot, jā. Tad klausies dažādu mūziku, pat arī es spēlēju dažādu mūziku. Nu, jo es šabos vai, nu, 10 gados grupu Podziņas spēlēju New Metal, piemēram. Nē. Kas ir tavs ieradums savots? Tā ir tā cita mūzika vai tas ir kaut kas cits? Nu, īstenībā, nu, tagad es tā vairāk it kā klausos mūziku, bet tad, kad bija Carpe Diem laika, tad es diezgan, nu, man nebija tā, ka esmu playeris, tā gāju apkārt.
Tāpēc nevar teikt, ka es, piemēram, no kāda mūziķa esmu iedvesmojusies vai kaut kā tā. Drīzāk tas kaut kādas, tas viss, kas man notiek, kaut kādas iekšējie pārdzīvojumi, emocijas, jeb vispār kaut kāda apstākļa, kas tev ietekmē, pārmaiņas dzīvē, kaut kādi atklājumi. Dažādi apstākļi, iedomājos, arī sēž pie loga, raksta dziesmu, spīd saulīt mažorā, saka līdz lietas minorā uzreiz. Vai, jā, īstenībā arī muzikāli tas arī atspoguļojas viss, arī garstāvoklis un visu pārējais, jā. Ejam tālāk, tātad pēc Carpe Diem bija arī grupas Wake & See sastāvā. Jā, tur man pieaicināja, tur jau bija tā kā, solist, mēs ar citu arī ar Wake & See vienos festiņos bijām, tāpēc viņi kaut kā laikam bija mani noskatījuši. Un solistei tā kā bija iespēja braukt uz Angliju mācīties vokālu un bija doma, ka kamēr viņa tā kā būs prom, lai grupa neapstātos savā darbībā, tad es tā kā varētu dziedāt. Bet mēs sākām dziedāt tā kā divatā, jau tur ātrāk, nevis tad, kad jau viņa aizbrauc. Un tur divbalsīgi, un īstenībā baigi forši bija, jo Latvijā es kaut kā tā baigi nav izplatīts, ka divas meitenes dzied un tāda. Tā mūzika viņam gan nebija tik tāda eksperimentāla un tāda smagāka, kā mums bija iepriekš, bet man bija ļoti interesanti piedalīties, jā, un. Jo es kā reiz tā gribēju vaicāt, jo kāda tad tava loma bija šajā grupā? Jūs bijāt divas vokālistes, un piemēram, draugos grupas oficiāla fotā, tu stāv tur maliņā, pavisam maliņā. Tas bija pirmais koncerts mūsu televīzijā. Sema vai Troksnī, es neatceros, kā sauc to. Sema Troksnī visticamāk. Sema Troksnis un Semas iekš Troksnī. Nu jā, kaut kā tā. Nē, mēs dalījām tā kā partijas puses jau beigās tā. Bet viņai tik un tā bija tā kā galvenā, jo viņa ir oriģinālā vokālista un tā. Un bet, tev nav nekāda grūtība piekāpties priekšā kādai citai galvenai vokālistai. Tu varbūt arī back vokāls. Man patīk, ka tas ir interesanti, jo īstenībā visi arī nevar būt back vokālisti, jo tev ir arī, es tāds ar tādu atvejsmu, kā jā, es esmu solists, tad tu nepieskaņojies un bieži vien ir tā, kad kas tur skan fonā? Mums ir loks vaļā, lai mēs te visu nenosmaktu vienkārši vienā brīdī. Ir tā, ka vienkārši tad nesaskan balss vai kā, bet man tieši patīk, kad ir interesanti, jo tā ir arī cita pieredze. Tas tomēr ir pilnīgi savādāk īstenībā dziedāt baku nevis solā. Es domāju, ka mēs varētu dot iespēju mūziķiem mazliet atpūsties, mēs varētu noklausīties kādu grupas Wake & See ierakstu. Dziesmu Try Not To Speak šeit. Nē, tā ir tā kā tad ir? Wake & See puišu sadarbība kopā ar mani. Mēs tā kā tad jau... Jā, te rakstīts, košā un Wake & See. Mēs pārstāvēsim Anita, Intaiti un Wake & See pēc tam, jā? Ok, klausamies.
Valmiera, akustiskā ceturtdiena. Radio Valmiera ēter viļņos, turpinām ar šīs sezonas pirmo akustisko ceturtdienu, un šodien pie mums viesojas Anita Intaite. Labvakar vēlreiz. Labvakar. Esam atpūtušies, esam padzērušies. Jā. Varēsim spēlēt, runāties tālāk. Jā. Un es domāju, ka tālāk ejam uz to okārtu skatu, jo galā lielāko popularitāti tu ieguvi tieši tur. Vai dalība šovā tev ir devusi vēl ko? Jā. Es vairāk iepazinu sevi. Vairāk. Es sapratu vairāk, ko es gribu un ko es negribu. Un vēl arī, kā es pieminēju, es sapratu, kad es esmu iemācījusies tikt galā ar uztraukumu un īstenībā tad, kad tev tik liela publika klausās un skatās un kad tu zini, ka vēl pa televīziju, tu vienkārši tagad ir tā, nu, ka tu, jā, viss kaut kas tā piedzīvots vairāk un tagad var tā vieglāk sakoncentrēties un tā. Un arī tas ir īstenībā ļoti liels pārbaudījums psiholoģisks, kad arī man bija tāds mērķis. Es pirms šovu man bija tāds tā kā radošais apsīkums un kaut kā nerakstījās vairs dziesmas. Un tad tur bija tā, ka grupai jāuzraksta nedēļas laikā dziesma. Protams, bija tāda cilvēka, kas ņēma jau esošas dziesmas. Es varbūt kaut kādas mūsu grupa paņēma kaut kādas divas. Nu tā daudz darīja, ka tikai tā ir tava dziesma, bet es izdomāju, nē, man ir jāraksta noteikti uz vietas. Un tad īstenībā es tā domāju, tas nekad nebūtu iespējams un tā, bet tur notikās viss kaut kas tik daudz un tā kā es neesmu tāds baigu zāru vērsts cilvēks, ja piemēram uz mani skatās 100 kameras, ja, tad es vairāk tā, nu, iekšēji viss kaut ko dzīvojos. Un tad man īstenībā bija daudz ko teikt dziesmās un es īstenībā pati brīnījos, ka vienkārši vienā brīdī arī tā kā, nu, vienkārši tas bija ārā pats tā kā no sevis un tiešām tas nebija tukši, tur bija katrā dziesmā, ka es tā paklausos, es domāju, jā, viņi ir tiešām īpaši, jo tur ir ļoti, ļoti liels stāsts un apakšā un tāda emocija vienkārši, kad reizēm tā, nu tā. Saki godīgi, kas bija grūtākais tajā šovā? Izturēt tajās četrās sienās visu laiku vai tomēr tie uztraukumi pirms koncertiem? Vai tā, tā muzikālā daļa vai ir dzīvošana tur? Muzikālā daļa ne, drīzāk, jo īstenībā man bija tā, ka es tās sestdienas, ja, un pēc tam arī, nu, tur mainījās piekdienas vai svētdienas, jau vairs neatceros, es vienkārši tie bija svētki, kurus es gaidīju. Es dzīvoju tikai tām sestdienām. Es tiešām man visu laiku, katru nedēļas dienas pamostos no rīta, es domāju par to sestdienu. Grūtāk bija izdzīvot man četrās sienās, jo man patīk ļoti plašums un man vajag tādu brīvības sajūtu. Tas man vienkārši dārgākais. Nu tā, nu, man svarīgi justies brīvi. Nu jā, un grūti bija arī tas, ka tu pamosties un to pēkšņi kamera, ja tu pakusties un kaut ko. Man tas bija tā, nu, tā ļoti, ļoti. Es pat, man liekas, līdz pēdējām dienām pat tā īpaši nebija tā pieredusi. Tu teici, ka šo laikā tu atredzi sevi, bet es domāju, dzīvoju četrās sienās vēl ar veselu baru. Ar apstākļiem, kas mazliet ir mazāki, kā varbūt Krieva armija savulaik bija, vai ne? Jā, un tur var atrast sevi, kā izrādās. Varbūt jāiet kādā šo? Nē, nevis atradu sevi, es jau nu tā plus mīnus sev pazīst un tā, bet atklāju kaut kādas lietiņas, kā es reaģēju uz kaut kādām situācijām un tā. Nu, kaut kādas sīkumas un tā. Saki godīgi, tu šo laikā arī skatījies kaut kādus tos YouTube video, kas ir ielikt iekšā vai... No koncertiem? Ne no koncertiem, no tā, kā jūs tur dzīvojāt. Kā dzīvojam, nē. Man... Nē. Vai tu lasi komentārus? Man liekas, visi bija kaut ko tur lasījuši, bet beigās jau es sapratu, ka tā, nu, es nezinu, es labāk pievērsos savām radošajām aktivitātēm un tā. Mans nākamais jautājums tieši... Izglītotos internetā, nu tā. Mans tieši nākamais jautājums būtu bijis, vai kādi jēga ir lasīt tos komentārus internetā. Bet es sapratu, ka cita šovā ļoti tam sakoja līdzi un ik pa laikam pat nevajadzīgi pārdzīvoja par dažādām lietām, jo, kā mēs zinām, komentārus lielākoties jau raksta cilvēki, tiem, kuriem kaut kas sāp, tiem, kuriem patīk, tie vienkārši, nu, klusē un bauda mūziku. Cik precīvi piedāvājums saņēmi šovu laikā? Vai tik traki jums negāja? Nu, nē, nu bija jau visu. Nu, uz viens rokas pirkstēm izskaitām, vai nē?
Nu, ko es tev stāstīšu? Nu, tā kā pasaka, ka godīgi, kā ir. Es taču neskaitīju. Nē, nu... Trīs ciparu skaitlis? Nē, nu... Kā tas ir tā, ka patiešo pajautā? Man bija arī patiešo tā, ka vienkārši es domāju, nu... Tad, kad man bija 16 gadu un ja man tā pateica, man bija tāds, what? Tā, nu, tā kā, ā, ko? Un es tā ieklausos un es domāju, kāpēc? Man ir uzreiz jautājumi, tad es jau tā domāju, nu, come on, nu, tu domā, ka... Vienamājies, pienāks tas īstais vīrs vai nepienāks tas īstais šals, un viņš nomaties uz ceļa, stāv ar grēcēnu rokās, un tu viņam, nu, come on! Try not to speak. Es esmu skeptiski palikas, es nezinu. Es domāju, ka mēs varētu iet tālāk ar kādu dziesmu, jā. Precēties, te netaisamies. Vispār pagaidām. Pagaidām, nē, jā. Labi, nākamā dziesma būs visam saros mazāks. Anita Intaite, dārgie draugi. Pats savu neaplaudēju. Kāpēc ne? Nu, es nezinu. Es gan savu mēdz aplaudēju, bet aizskatrā, to gan viens nedzird. Starp citu, visu cieņu tavam vajadzētājušam. Pirmais akustiskais bass mūsu raidījumā. Mums ir bijis kontrabass, mums ir bijusi viole, un tagad mums ir vēl viens četrstīgu akustisks instruments, kurš skan arī bez īpašas elektronikas iejaukšanās. Nu, mazliet gan mums tur vajag bija, elektronika, lai mēs skanātu. Mums bija arī viens ēdījums, kurš bija tikai elektronisks, kur jaunieši spēlē mūziku uz iPadiem un iPhoneiem. Tie bija Audience Killers. Tu klausījies? Man zvan melodija ir viņa dziesma. Kura? Change my world, da-da-na-na-na.
That was something I can't deny, baby. Man ļoti patīk. Jā, mums visiem ļoti patīk. Viņi man uzdāvināja arī savu disku, tas bija tik jauki. Mums arī. Tas tiešām ir jauki. Jā, man atsūtīja viņu kā ierakstīto vēstuli. Es domāju, ka fotoradaram tur tāds patīkams pārsteigums ir vesels 5 albuma kopijas. Jā, un tagad savukārt pirms pāris nedēļām atnāk ierakstīt vēstuli. Andris domā, o, atkal albumu atnāk uz aiziet. Atkal audience killer, bet nē. Tur ir fotoradars. 5. Ejam tālāk ar Anitu. Anita, klausies, kā ar faniem pēc savukārt skatuves? Jums tolaik bija ļoti daudz fanu. Viņi tagad arī ir? Tie, kas parādījās okartē? Jā. Jā. Man patīk, ka... es nezinu, es kaut kā esmu pamanījis, ka man tie atbalstītāji, viņi ir tādi, nu, tiešām tā no sirds. Un pārsā tādi, kuriem ir svarīgi arī, nu, man ir rakstījuši tā, ka, piemēram, patīk lirikas, ka, piemēram, atrod ar sevi kaut ko kopīgu un tā. Man ļoti... Tas ir svarīgi, lai ieklausās manā mūzikā, un man liekas, ka mana atbalstītāja ir tieši tāda, un tas tā, nu, forši. No šau laika? Es vēl joprojām jūtu, kad kaut vai es nebiju tajā otrajā daļā, man viņi, nu, tik un tā ir, un mēs šad tad pārmījām kādu vārdu, un tā. Un tā šau laikā, principā, nu, es domāju, ka tev draugiem LV profils bija tik noslūgots, ka droši vien nevarēja atrast, ko māma raksta, bet kā ir tagad? Vai tās vēstules joprojām birst tik nenormāli tā, ka nespēja nemaz atbildēt, vai nu jau ir nu, tā cilvēcīgāk? Nu, nav tik mega traka, bet nu, kaut kad, nu, pēdējā rasta, kas atvēl, man bija kaut kur bišķiņ pār 600, bet tas nav... Un tas nav mega traki? Nē, man vienkārši, man tas bija diezgan, bet tas ir tik ļoti jauki, un īstenībā es arī šava laikā centos atbildēt vismaz katram kaut vārdiņu, nezinu, tur paldies vai kā, jo man ļoti svarīgs kontakts ar tiem cilvēkiem, kas man raksta, un jo īpaši ir atrakstīt tādu garāku vēstuli, un kad viņš ir pateicis kaut kādas savas domas vai novēlēm un tā. Krišs tev atbildēja? Mēs enerģiski apmainamies un tā. Bet, nu jā, ir tā, ka, piemēram, no grupas biedriem paslīd vēstules kaut kur garā un tā, bet 600, tagad vairs nav tik traki. 600 vēstules nav tik traki, man kādreiz no rītas atnāk uz darbu, man ir 8 e-pasts, man liekas, saka, Dievs, ko es visu to manis gribētu. Bet man ir arī iekrājušās bišķiņ. Izlasījis, apsoli? Jā, es apsolu. Forši. Tev nesen bija viens koncerts, kurā vietā draugos tev ir bildīti, šodien jaukt vai vakar? Madlienā, jā. Jā. Tur arī tu biji pa vidu un tur apkārt vesels bars jauniešiem, visiem vajag autogrāfs, tā ka, jā, tas bija tik jauki, viņi man sagaidīja tādu ļoti lieliem aplausiem un ovācijām, un pēc tam nāca samierot un tik ļoti jauki. Tā, tagad ir bez 15.9, raidījums ir līdz 9, mēs esam Valmierā Rīgas ielā 13, tā kā fani drīkst pie durvīm sagaidīt arī savus alkus. 15 minūtēs var uzzīmēt plakātu un var iemācīties arī kādu dziesmu no alka repertuāra. Nu tad, kad Māris Strombergs atgriezās, Valmierā te bija vairāk cilvēku kā jaunajā gadā, varbūt mēs varam atkārtot to šokar. Nē, nav jau vēl. Nē, esi vēl olimpiskā čempione. Es ar citu ar tiem faniem gan uzmanies, jo redzi, nu, piemēram, vīrs, kurš nošāva John Lennon, arī viņa lirikās atrada sevi. Tāda klausīma pauze. Try not to speak. Kaut kas nav Hitchcocka filmas, kāda skaņa vajadzētu, ne? Tu, kad neizaicini tā. Nē, es neizaicini, es tik tā. Mazliet melnā humora. Es domāju, ka mēs varētu... Uzspēlēt, ka vēl kādu dziesmu. Jā. Varētu? Jā, varētu. Tā, labi, nu tad lai iet tas Silent Screaming. Confusing is a trip in my mind, oh, hey, confusing the look in your eyes when my mind's so blind, hey, confusing all this noise around, and I lose the ground, and I lose the ground, confusing this fragile sound. Such a mess around. Ooh, hey, the silence.
Beidzies, bet Anita turpina spēlēt. Jā. Paldies, paldies, tiešām ļoti skaisti. Klau, kas tavā karjerā šobrīd ir pats aktuālākais? Tieši tagad, šajā brīdī. Tieši tagad. Akustiskā ceturtdiena, otrais aktuālākais. Man ir aktuālākais pašlaik ierakstīt nākamo singlu. Jā. Un darboties aktīvi ar šiem puišiem, jā, manu grupu. Mūzikas jomā. Jā, mūzikas jomā, bet protams. Nu jā, jo tikko beidzās tas mūzikls, un tas aizņēma tik daudz laika, mums vienkārši mazāk mēģinājumi bija, un īstenībā man tik ļoti pietrūk, un tā, jo mums tomēr ir tā štelīte savādāk, un jā, un tagad ir pats svarīgākais man tā kā grupa, un tad, kad oktobrī vēl būs izrādes, tad tās, un tad jau tālāk skatīsies, jā. Tad ar mūziklām būs vēl izrādes? Jā, oktobrī. Man likās, ka būs tikai viena, tu tāds baigais fināls un viss, bet būs vairāks. Okay, labi. Vairāks, es domāju, ka jā. Uzaicinu uz kādu. Jā. Absolūts, atnāk. Tātad būs arī singles jauns? Jā, būs singles, jā. Aha. Kad mēs to sagaidīsim? Nu, es tagad negribu neko sasolīt, jo īstenībā tad, kad, nu, es esmu tās cilvēks, kas ļoti priecājās, o, jā, un es gribu to, un šito, un man būs tas, kamēr vēl nav, nu, kaut kas noticies, un tā, man liekas, pilnīgi 100% notiks, bet tad pēkšņi kaut kas, nu, es zinu, kad, nu, ja es apsolu un cilvēku gaidu, tad, nu, zin kā, nu, tad es paziņošu, tad, kad būs jau pavisam tā konkrēti, un... Mēs gaidīsim. Jā. Es lasīju, ka tev ir tuvas ne tikai mūzikas, bet arī modas lietas. Jā. Kaut ko dari arī šajā lauciņā? Nu jā, es, mans ikdienišķais darbiņš bez mūzikas ir, es esmu stilists un vizāžists. Es veidoju stilu dažādām arī, nu, piemēram, skatuves, kas ir cilvēki arī, nu, vienkārši cilvēkiem, fotosesijās, tad es grimēju vēl visu kaut ko tādu darbu. Jā, arī šuju tērpus pat, arī savu skatuves tērpus. Ja tev tagad būtu jāizvēlas, mode vai mūzika? Mūzika. Pilnīgi un noteikti mūzika. Nu, tur vispār nav variantu. Jā, tad vairāk strādā pie jaunā un dzīvesmā, un nevis pie jauniem tērpiem. Tev ir, kāda tērpa skata bijusi tev? Skata, nē. Es gribēju uztaisīt tieši pirms okards un tā, bet šeit tev man pieņēma okards un viss kaut kas tur tā mainījās un tā, bet nē.
Bet tagad man ir tiešām primārais mūzika. Bet gribētos kādreiz? Nu, tas būtu forši, protams. Tad jāsāk organizēt. Nē, drīzāk gaidām dziesmu nekā tērpu. Un kamēr mēs spēlēsim dziesmu, tikmēr var tapt arī pēc tam tērpu skatu, vai ne? Ja man būtu daudz mazi palīgi elfiņi, tad es to noteikti uztaisīju. Šodien tev līdzi ir divi. Manu mazi elfiņi. Poiks māk šūt. Tu mācēji tamborēt, vai ne? Nē, tu nemāc. Kurš puisi te nemāk tamborēt? Es to izprotu. Es vienreiz internetā veicu tādu aptauju, tas bija kaut kāds laiciņi atpakaļ. Kurš puisis māk adīt un tamborēt? Un tad bija ļoti daudz, kas māk tamborēt, bet bija arī tādi, kas māk adīt. O, man liekas, ka tamborēt ir grūtāk. Nē, tamborēt ir vieglāk. Tu māk tamborēt? Protams, es teicu. Kāpēc tu nemāk? Es nemāk tamborēt. Okay, es tev vēlāk iemācīšu. Liekā mērā tamborā, tad tas var labāk pievēršamies dziesmām, jo galā esam pietuvojušies jau raidījuma izskaņai. Vēl pēdējais jautājums. Nu, kā tradicionāli, kad mēs tevi nākamreiz redzēsim uz kādas skatuves? Jūs mani varat redzēt rīt jau. Rīt? Jā, Rīgā es spēlēšu Latvijas premjero kafēnīcā. Tā. Aha. Pilnā skaņā, akustiski? Pilnā skaņā. Blēdzīsim pilnā skaņā, jā. Jā. Un tad 15. Datumā es būšu Esplanādē, arī Rīgā. Jā. Tur es spēlēšu koncertiņu. Vēl bija datumi. Sastais bija, bet tagad neatcerēšu. Un šis datums ir apskatīties draugiem.lv, Slīpsītrā, Anita Intaita. Jā. Reiz. Burvīga. Anita Intaita. Nē, es tā arī domāju, es vienkārši domāju, varbūt ir košā vai... Nē, mēs jau vienojamies. Bet man tur ir iekviņās košā un tā. Tā, ka var meklēt gan šitā. Jā, uzrādās gan tā, gan tā. Jā, nu ko, es domāju, nu, tur var redzēt visus tos koncertus. Koncertu dzīve tev ir diezgan aktīva, kā es saprotu. Tagad padzeries mazliet ūdeni un nospēlējam pēdējo dziesmu šajā akustiskajā ceturtdienā. Tātad pēdējā dziesma būs Nešķir mūsu robežas, jā. Yeah.
Paldies, Anitai. Paldies par kārtējo akustisko ceturtdienu. Tu palīdzēji man pildīt soliem klausītājiem. Laba mūzika pie mums skan 24 stundas diennaktī, un laba mūzika pavisam noteikti skanēja arī iepriekšējā stundas laikā. Paldies tev. Paldies. Lai tev veicās, lai tev jauks un patīkams mājas ceļš, un teikšu tev čau. Čau. Vai labi iet Cēzijas pa ceļam, jā? Kā mēs te sarunājām, jā. Paldies arī mūsu klausītājiem un Radio Vāmierā droši var atstāties slēgtam, jo te turpinās skanēt tā labā